Kādas resoriskās pārbaudes ietvaros korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas veicis vairākas darbības Latvijas pastā, to skaita aptaujājoties, ka iesaistītās personas. Plašāka informācija knap nesniedz, lai neietekmētu pārbaudes gaitu. Latvijas pasta valdes priekšsēdētājs tikmēr norāda, ka tieši uzņēmums vērsies tiesībai sardzības iestādēs ar lūgumu pārbaudīt informāciju. Mēs esam saņēmuši trauksmes cēlāju ziņojumu, un mums ir pienākums šos ziņojumus pārbaudīt, un to mēs arī darām. Un esam arī nosūtījuši papildus lūgumu šī gadījumā tiesību sargājušajām institūcijām šo informāciju pārbaudīt. Tas ir arī viss, ko es varu jums izstāstīt. Piebildīšu, ka uzņēmums apgalvo, ka nedrīkst sniegt detalizētāku informāciju, lai neietekmētu izmeklēšanas gaitu.